Re, viss ēters ir te! Pirms sešiem gadiem viņi ienāca tieši mūsu rīta raidījuma studijā. Iespējams, tad tā nebija rīta panorāma, bet cits rīta raidījums Latvijas televīzijā. Un viņa bija nedaudz uztraukusies. Un, kad kolēģis Uģis Joksts viņu pēc tiešraides intervijas mierināja par uztraukumu, izrādījās, tā bija nu jau pasaules slavu iegūšās opera dziedātājas Līnes Kinčas pirmā intervija televīzijā. Un šorīt viņa ir atkal kopā ar mums, jo piedalās Rīgas operas festivālā. Labrīt! Labrīt! Kā šobrīd sajūtas? Kājas netrīc vēl pagaidām. Kājas netrīc. Tas ir labi, tas ir milzīgs progress patiesībā, jo pieroģi jau ar laiku, man liekas, vai ne? Es domāju, ka jā. Pie tās auditorijas. Toreiz mēs jūs aicinājām, mēs šeit nebijām, bet toreiz kolēģi jūs aicināja, jo 2010. 2011. Gada sezonā debitējā titullomā operā Aīda. Un toreiz, un vai arī šobrīd varbūt varam jautāt, vai šī loma izrādījās jūsu lielais veiksmes stāsts? Tas ir tik sen, ja? Vispār ceļš uz Aīdu man bija diezgan ilgs, tur bija visādas ķibeles, un man liekas, ka es tā ar trešo piegājienu tiku pie dziedāšanas vispār. Vai tas bija mans veiksmes stāsts? Es domāju, ka tas bija viens no svarīgiem pakāpieniem noteikti, bet es tā nevaru izdalīt, ka kāda noteikta konkrēta loma tiešām ir bijis mans veiksmes stāsts. Rīgas publikas, starp citu, jūs kādreiz tieši Aīdas lomā redzēs jau 4. jūnijā kopā ar izcilo tenoru Aleksandru Antoņenko Radamesa lomā. Kā jūs domājat, kas ir tā burvība šajā stāstā? 140 gadus jau cilvēks tas valdzina par etiopiešu princeses un eģiptiešu karavadoņu stāstu. Es domāju, ka tā ir gadsimtu tēma cilvēku savstarpējās attiecības, jūtas, mīlestība. Nu, nekur mēs neesam tālu no šīs tēmas aizgājuši arī šodien. Verdī mūzikas spēks? Nu, tas viennozīmīgi. Verdī viens no dižākajiem opera mūzikas komponistiem. Kur pasaulē vēl šo lomu esat izpildījusi? Es esmu dziedājusi Aīdu Bratislavā. Tā ir Slovākais galvaspilsēta. Un kā publika uzņēma? Ļoti labi. Tas arī ir ļoti tāds vērienīgs klasiskais iestudējums. Varbūt pat klasiskāks nekā šis te, kas ir Rīgā. Bet Aīda vienmēr ir publikas mīlēta opera viennozīmīgi. Ļoti bieži dziedat flāmu operā. Kā jūs tur nokļūt? No, ļoti vienkārši aizbrauc uz atdziedāšanu. Viņiem iepatikās un viņi mani paņēma. Kā jūs jūtaties flāmu operā? Flāmu opera, var teikt, ka tās aiz Rīgas ir manas nākamās mājas. Tas ir tāds teātris, kur es vienmēr jūtos kā mājās, kur pēdējos gados ir bijušas ļoti nozīmīgas man debijas un arī turpmākajās sezonās tās sekos. Jā, flāmu teātris ir tāds, es varu teikt, manas mājas. Starp citu, kādi jau ir piedāvājumi, kam jūs gatavojaties pēc vasaras atelpas? Nu tā, tāda debija būs man nākamā tieši arī flāmu operā, klīstošajā holandietī, Riharda Wagnera operā, kur es dziedāšu Zentu. Un nākamgad es varu teikt, ka man būs tāds riktīgs Wagnera gads, kur būs tikai Wagners, un arī sezonu es noslēgšu šeit Rīgā Tanheizera jauniestudējumā. Un, starp citu, 18. jūnijā jūs dziedāsiet kopā ar izciliem solistiem Rīgas festivāla noslēguma koncertā Mahlera 8. simfonijā. Vai lielas formas muzikāla darbi ir jau jūs tāda radošā ikdiena? Ir gan jā, un man arī ļoti patīk, jo atšķirībā no operas tur nekas nav jāmācās no galvas. Tas ir ļoti atvieglojoši, īpaši sezonas noslēgumā. Bet runājot par jūsu radošo darbu, kur ir tie opernami, kurus jūs labprāt saucat par jūsējiem, kur arī publika jūs gaida ar nepacietību? Nu, es ļoti daudz esmu dziedājusi Vācijā, Freiburgas teātrī, ko es arī varu teikt, ka tas ir tāds mans mājas teātris. Flāmu operā, Bratislavā, arī Šveicē. Nākamā sezona mani ceļi vedīs mazliet tālāk uz Itālijas teātriem. Kā redzams, arī itāļiem ļoti sāk patikt Wagners, ne tikai pašiem savas itāļu operas. Tā kā man būs tas diezgan liels izaicinājums. Bet es ļoti priecājos, ka man Itālijā būs iespēja debitēt tieši vācu repertuārā, nevis itāļu repertuārā, jo noteikti jau nostāsti ir visiem zināmi, cik itāļi ir ļoti skrupulozi uztver, ja sveštautieši dzied itāliski. Kas ir tas, kas jūs dzīvē iedvesmo visvairāk? Mūzika. Mūzika? Tieši tā. Un mīļākās lomas jūs pašas?
Vai man tā ir grūti teikt? Nu, man jebkura loma, kas pie manis atnāk pie manis īstajā laikā un tajā noteiktajā manā personības attīstības laikā, tā man uz to doto brīdi arī ir vismīļākā. Bet, lai es varētu teikt, ka tā viennozīmīgi ir mana mīļākā loma, man grūti tā. Man visas ir mīļas. Varbūt ir tādas dažas, ko es varbūt negribētu dziedāt vairs. Piemēram? Piemēram? 2008. Gadā es dziedāju Kņazienī, Dvoržāka operā Nāra, un es ļoti negribētu pie tās lomas kādreiz atgriezties. Kāpēc? Man liekas, viņa tāda nežēlīga loma, ļoti komplicēta dziedamais materiāls, nepateicīgs tēls, tā faktūra ļoti īsa. Un, jā, man kaut kā neliekas, ka tā ir tāda sapņu loma, noteikti nē. Bet runājot par tādām pozitīvākām lietām, starp citu, kā pavadīsiet vasaru? Jūs teicāt Vāgneru zīmēt, būs jāmācās vārdi? Būs jāmācās. Vārdi jau ir iemācīti šo vasaru, es esmu nolēmusi tomēr atpūsties. Šeit Latvijā? Arī Latvijā, jā. Kur ir jūsu dzimtā puse šeit pat Latvijā? Mana dzimtā puse ir Ranka, tas ir Gulbenē, pie Gulbenes, respektīvi tur es parasti atgūstu mieru. Arī šovasar? Arī šovasar tieši. Rankas sies cieņā. Vai ir cieņā, to es nezinu, bet tur viņš ir tieši. Man vienkārši garšo. Garšo. Tā.